Sveiciens visiem! Abonējiet mūsu kanālu, ielieciet īkšķīšus, bet šodien apskatīsim mazu, bet ņipru kūtsmēslu liedētāju Joskin Široko. Joskin beļģu ražotājs savus mazākos kūtsmēslu liedētājus ir nocaucis Široko. Široko klase ir 5 modeļi. Visi modeļi atšķirās patiesībā tikai ar tvertnes lielumu. No 5 kubikmetriem līdz 10,4 kubikmetriem, bet tie kubikmetri ir līdz tā saucamajam giljotīnas vākam. Šis konkrētais modelis ir vidējais no Široko klases ar 11 tonu kravnesību un 8,4 kubikmetriem līdz giljotīnas vākam. Visi Široko modeļi ir pilnībā cinkoti, tā saucamie šauri, ar šauro tvertni un zemo tvertni, jo riteņi iznesti ir ārpus tvertnes, un šim konkrētam modelim šis ritenis ir 620/75 R26, bet iespējami riteņi ir no 24 colīgiem līdz pat 32 colīgiem. 32 būs tie krietni augstāki. Un šādā veidā šī piekaba, šis kūtsmēslu ārdītājs ir ļoti stabils. Smaguma centrs ir ļoti zems, bet stabilitāte ļoti liela. Un savukārt, jo lielāks ritenis, kā zināms, jo mazāku vilces spēku vajadzīgs, lai pavilkt. Līdz ar to šīs kūtsmēslu liedētājs derēs arī nelielām saimniecībām ar mazākas jaudas traktoriem. Joskin Široko modeļi ir ne tikai mazākie, bet arī vienkāršākie savā uzbūvē, bet joprojām saglabā Joskin kvalitāti, ilgmūžību un drošumu. Šis konkrētais modelis un arī patiesībā standartā visi Široko modeļi ir aprīkoti ar standarta cilpu, iespējami arī grozāmā cilpa, un tajā pašā laikā var arī nomainīt uz K80 sakabes ābolu, kā saimniecībai, kurai vajadzīgs un kā ērtāk ir. Piedziņa notiek ar traktoru jūgvāpstu, caur kārdām pārvadu, tātad kārdām pārvads traktoru jūgvāpsta piedzen aizmugurē esošos izklēdētāju ruļus, bet pārējā vadība notiek ar hidrauliku. Vajadzīgi 3 pāri hidraulikas, tad viens pāris nolaidīs pacels hidraulisko atbalsta kāju, bet, kā redzam, arī var ļoti labi strādāt arī bez šīs sekcijas. Tātad patiesībā vajag 2, vismaz vajag 2 sekciju izvadus. Viens pāris pacels un nolaidīs giljotīnas sienu, vāku, kā viņu saukt, un otrs pāris svarīgais regulējs, piedzīs transportiera grīdu. Široko kūtsmēslu liedētāja vadība notiek ar hidroplūsmas regulāciju. Vienkāršākajā variantā tā ir tīri manuāla. Ja pat traktors nav aprīkots ar šo hidroplūsmas regulācijas iespēju, tad šo var piecelt arī tuvāk un regulēt plūsmu. Nākamais variants jau ir, kad ir jau pults, kurā iespējams ar elektrības palīdzību jau regulēt plūsmu un ieslēgt, izslēgt transportieri, bet savukārt, ja ir vajadzīgs saimniecībā vajadzīgs jau tā saucamā mainīgā deva, jeb deva atkarībā no braukšanas ātruma, tad jāņem jau nākamais vadības bloks, saucamais Ferti 4000, kuru aprīko ar ātruma sensoru, un tad jau deva mainās atkarībā no braukšanas ātruma. Bet šī konkrētajā variantā braukšanas devu mēs regulējam absolūti manuāli, neatkarīgi no braukšanas ātruma, un ar šo kūtsmēslu liedētāju var strādāt traktors, kuram ir 2 sekciju pāri un jūgvārsta. Visu Široko modeļu dīsteles amortizācija ir aprīkota ar atsperlāgām, un līdz ar to arī šī braukšanas ir līganāka, un tāpat arī dīsteli var regulēt augstāk, zemāk, ja atkarībā kā tas traktors ir, pieregulēt pie attiecīgā traktora augstuma. Joskin ražotāji ļoti padomājuši arī par tādām ir elementārām lietām, kā zinām, lauka apstākļos šādi visi aizsarga lampas aizsirās, nolokās, lūst, tad vienkārši, ja mēs strādājam uz lauka, paņemam, nolokam, un viss ir kārtībā, un nekas netiek salauzts. Tāpat arī kāpnītes paceļās uz augšu, ja mēs nolaižam, ja mums vajadzīgs iekāpt tvertnē, un atkal savukārt varam nolikt atpakaļ, un gaismas arī transporta gadījumā ir jābūt šādā veidā. Līdzīgi kā priekšā, arī aizmugurē Joskin ir padomājis par lukturiem, par lukturu aizsardzību. Transportā izvelkam ārā un braucam, darbā
iestumjam iekšā un viss ir aizsargāts. Te ir vieta paredzēta numurzīmei, arī otru pusi iestumt, un lampas ir aizsargātas. Visi Scirocco modeļi ir aprīkoti ar vertikālajiem izsliedētāju ruļļiem, un tā ir būtiska starpība, horizontāli vai vertikāli. Tad vertikāli izsliedētāju ruļļi tiks galā patiesībā ar jebkuru materiālu, lai cik viņi būtu salmaini, lai kādi viņi būtu, viņus izsliedēs. Protams, jāatcerās, ka izkliedēšanas kvalitāte, vienmērība horizontālajiem ruļļiem ar apakšā esošiem izkliedētāju diskiem ir labāka, jo horizontālo gadījumā ruļļi sasmalcina, samaisa masu, kultsmēsli nokrīt uz diskiem un tie diski izkliedē. Tad šeit šo te visu masu jau vienkārši kliedē, izdala vertikāli esošie ruļļi. Tāpat arī apakšā esošās lāpstiņas, ja kāds materiāls nokrīt, tad šīs lāpstiņas arī izmētā ārā. Dažādiem modeļiem ir šis augstums nedaudz mainās, jo, ja ir bortu augstums lielāks, tad arī ruļļu garums ir lielāks. Klientiem parasti grūti izvēlēties starp lielākajiem Scirocco un mazākajiem Tornado klases modeļiem. Un tā būtiskākā starpība starp Scirocco klasi un Tornado klasi ir tā, ka Scirocco klasei dīstele ir ar atsperlāgām, Tornado klasei jau nāk hidroamortizācija ar slāpekļa akumuļatoriem. Tāpat arī Scirocco klasei transportiera ķēdes ir 14 mm resnes, tāda Tornado klasei 16 mm resnes. Ja šim Scirocco modelim grīda ir 3 mm bieza, tad Tornado klasei ir 4 mm bieza un vēl papildus ir 6 mm biezi vadīklas priekš transportiera ķēdes. Scirocco klase ir visa cinkota, Tornado klase krāsota. Tās būtiskākās starpības ar nākamo Tornado klasi Joskin produktu klāstā. Šodien apskatījāmies Joskin Scirocco klases kultsmēslu kliedētājus, nedaudz pieskārāmies arī pie Tornado klases. Šis konkrētais modelis tuvākajās dienās dosies pie jaunā saimnieka, man atliek novēlēt, lai lieliski kalpo. Un visiem pārējiem novēlu veiksmi darbos, mieru un saticību. Kā arī abonējiet mūsu kanālu, lieciet īkšķīšus un tiksimies nākamajos sižetos par citām tehnikas vienībām.